Nāc, nu, Flop! Nāku, Bing! Kuku! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Lielie zābaki. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings tēlo milzi īstabā. Dam, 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 dam. Esmu milzis! Un sagāzīšu visas mājas! Bam, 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 bam. Esmu milzis. Milži, labi. Lietus cauri, laiks vest sulu uz mājām. Ja iesim ārā, mums būs slapjas kājas. O, oh, nu, labi, ka tev līdzi ir zābaciņi. Gatavs, zābaki jau kājās. Bam, bam, esmu milzis. Bam, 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 bam. Labi, iesim. Ejam! Jā! Bam, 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 dam, bam. Dam, dam. Bam, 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 dam, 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 dam. Labi, mazie milzīši. Aiziet, nāciet. Flop, nāsmu maz. Esmu liels, liels milzis. Lielos, lielos zābakos. Es arī. Nogāzīšu siko kociņu. Uzmanieties, koki. Milzis nāk. Dam! Noslaucīšu šo sīko mežiņu. Sārgies mežiņ. Otrs milzis grasās uzklupt tev. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Pagaidiet. Sarkans nozīmē... Stāt! Tā gan. Pagaidīsim tad zaļo. Oh! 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 Gandrīz tikām pavisam slapji. Esam milži ar lieliem zābakiem. Mēs neizmirksim slapji. Mm. Dam, dam, bam, dam. Zaļš nozīmē... Ej, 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 ej! Ejam, milži, nesaspiedē tik auto. Paskat uz pērķiem, Bing! Oh, daudz pērķīšu! Plekš! Plekš! Esmu milze! Sula, re, kur vēl viena! Plekš, plekš! Lēnāk, jo pat milži var samirkt, Bing. Skat, Bing. Redzu peļķē pati sevi. Re? Redzu tevi. Apšlakstīšu tevi. Plakš, plakš, plakš. Maza laiva. Es to samīdīšu. Uzmanies, laiviņ. Milzis nāk. Plakš, plakš, plakš. Ho, ho, ho. Bing, cik te liela peļķe. Nāc šurp. Šī lielāka. Plakš, plīkš, plunkš, plakš. Nē, šī ir vēl liela lielāka. Pikš, plakš, pikš. Jā. Šī ir visu, visu, visu lielākā. Bing. Jahā. Uzmanīgi. Fui, Cik augsts! Vai tev viss labi, Bing? Man nepatīk samirkt. Nu, reizēm izmirkst pat milži, Bing. Tu esi dubļains. Zābaki dubļos un bikšeles dubļos. Dubļi tev pat ausīs. Iesim, atradīsim mammu. Viņa palīdzēs. Labi. Ma,
man salst, flop. Skat, Amma. O, kas tad mums te ir? Esmu slapiši. Man tas nepatīk, Amma. Mēs spēlējām milžus un bingš rakstījās kā traks. Un ūdens ušļakstījās te dubļi uz zābaciņiem un viņa biksēm un ausīs un it visur. Rādās, šis mazais milzis pāraudzis zābakus. Nu, kļuvis par slapju zaķi. Bet gan jau gribi karstā vannā. Un mīkstu milža dvieli. Un milzu un gardu burkā maizi. Jā, lūdzu! Nē, nē, nē. Ar zābakiem mājā neiet. Dubļainie zābaki paliek ārā. Dubļs zābaki bing! Sveiki! Mēs spēlējām milžus. Un milži iet bam, bam, bam! Un lākājām peļķītēs! Bet tad es ielēcu milzu peļķē. Plākš! Es nokritu un saslapinājos. Un viss bija augst un slapiš. Man nepatika. Pat ja izliecies par milzi lielos zābakos, vari saslapināties lielākā peļķē. Lielie zābaki, bingam tie patīk. Un es dabūju milzīgu burkānu maizi ņam, ņam.